Esiet sveicināti otrajā video no nedēļu garā piedzīvojuma Kazahstānas galvaspilsētā Astanā. Par pilsētu es stāstīju pirmajā video un pirmās daļas beigās solīju pastāstīt vairāk par tradicionālajiem sporta veidiem 5. pasaules nomadu spēlēs, kam arī ir veltīts šis otrais video no Astanas. Starp citu, pašās beigās es sastopu arī Latvijas delegāciju, kas kopā ar pasaules nomadu tautām pulcējās lielajā stepē. Un pirmās sacensības pēc vakar piedzīvotās grandiozās atklāšanas 5. starptautiskajās nomādu sporta spēlēs ir lokšaušanas sacensības zirga mugurā. Kaut kas neredzēts, vismaz manām acīm, nebija to redzējis pat televīzijā, kur nu vēl dzīvē. Tagad man ir tāda ekskluzīva iespēja to apskatīt pašām savām acīm no Kazahstānas galvaspilsētas Astanas. Protams, to parādīt arī tev. Protams, pirms apmeklēt šīs sacensības, es apvaicājos par šo sacensību noteikumiem, lai labāk saprastu, kas te notiek, kā un kāpēc. Tātad lokšaušana zirga mugurā sastāv no 2 elementiem. Viens ir jāšana uz zirga, kas ir laika ierobežota, un ir jāizšauj pa 3 mērķiem. Katram sportistam ir aptuveni 10 sekundes, lai izpildītu šāviens pa 3 mērķiem. Turklāt mērķis sanāk katru reizi, katrā šāvienā, sanāk mazliet citā pozīcijā. Pašā sākumā sportists jāja uz mērķi savā pašā priekšā. Viņš izšauja vienu bultu, tālāk viņš pagriežās uz sāniem, izšauja vēl vienu bultu, un pats pēdējais 3. šāviens sanāk šaušana atmuguriski, apmēram tādā veidā. Kas ir ļoti interesanti, šī nav tāda tēmēšana, kā piemēram būtu ar šaujamieroci. Šī tēmēšana sanāk no krūtīm, līdz ar to šaušana ir tāda vairāk vai mazāk intuitīva. Līdzās arēnai, kur norisinājās tikko aprakstītās sacensības, notika tradicionālā cīņa zirga mugurā ar nosaukumu Auderi Spak, jebšu reslings uz zirga. Sacensības notiek tikai starp vīriešiem. Neiedziļinoties tehniskos sīkumos, par cīņas uzvarētāju kļūst tas cīkstonis, kurš pirmais nogāž zemē savu pretinieku. Mazliet nostāk no skaļākajiem sporta veidiem norisinājās kāds medību sporta veids, kas atkal bija kaut kas pavisam jauns un unikāls. Pat labāk esmu nonācis citā spēļu arēnā, vēroju vēl kādu pavisam eksotisku, neparastu sporta veidu, proti medības ar ērgļiem. Šī tik tiešām ir pavisam cita pasaule. Jūs spējat to iedomāties? Medības ar ērgļiem kā nacionālais sporta veids. To sauc arī par kūzbegiliku, un šeit katram sportistam tiek dotas 3 minūtes, lai pārbaudītu savu ērgli. Šajā laikā putnam ir jāpaceļas un no gaisa jāimitē uzbrukums māneklim, kuru cits sportists griež virvē. Saskaņā ar noteikumiem tiesneši atzīmē, cik reižu putns ielidoja un atdarināja uzbrukumu. Uzvarētājs tiek noteikts pēc lielākā punktu skaita. Bet visapmeklētākās, skatāmākās un emocionālākās sacensības norisinājās hipodromā. Šeit tika izcīnītas trofejas senajā nomadu sporta veidā kokpār. Pat labāk es atrodos kokpār sacensību arēnā. Kokpār ir tāds sens sporta veids, kas mazliet atgādina mūsdienu polo spēli. Tikai atšķirība ir tāda, ka bumbiņas vietā tiek, kā lai to izstāsta, tiek izmantots kazas ķermenis. Bet tas nav īsts kazas ķermenis. Protams, mūsdienā to spēlē ar gumijas dzīvnieku izstrādājumu. Šī spēle notiek zirga mugurā, spēlē 2 komandas, viena pret otru nacionālās izlases. Mēģina dabūt līdzīgi kā amerikāņu futbolā šo kazu no viena laukuma gala uz otru. Tas ir ārprātīgi aizraujošs sporta veids, to raksturo fiziskais kontakts. Šīs spēles ir plaši apmeklētas, un ja tu sadzirdi vārdus kokpār, tu zini, tas ir šis sporta veids, tas ir ļoti interesants, tu to noteikti nenožēlos. Zeltu šī gada nomada sporta spēļu kokpār turnīrā izcīnīja mājiniece Kazahstāna pilnībā pārpildītu tribīņu priekšā.
Spēles laiks ir 2 minūšu puslaiki un tikai 3 minūtes pirms noslēdzās mačs ar Kirgistānu. Rezultāts uz tablo bija 3-3. Emocijas bija ārkārtīgi sakāpinātas un arī es nespēju palikt vienaldzīgs. Kad jau bija skaidrs, ka zelts tiks Kazahstānai, vairāki desmiti kokparu līdzjutēju ar lieliem karogiem rokās devās gājienā apkārt tribīnēm un, protams, man bija jāiet līdzi. Can you tell me more about your emotions? What do you feel now? I feel really emotional and very happy because my country has won, and this is excellent because the competition was in our country. Congratulations. Thank you. Šī ir veiksmīga diena. Man ir paveicies pavisam netīšām nosēsties blakus nomadu spēļu medaļniekiem no Kirgistānas. Assalamu alaikum! Latvijā! Krīš! Bet pirms sarunas ar Latvijas delegāciju nomadu spēlēs īsumā par dažiem citiem sporta veidiem. Kuraš? Cīņas sporta veids, kas līdzinās judo. Cīņa norit tikai stāvus un sitienu vietā ir metieni. Līdzīgi norit cīņa ar nosaukumu kazaku resi. Pretinieku drīkst mest zemē arī turotais drēbēm. Spēka vīru sacensības. Tradicionālā lokšaušana vairākās disciplīnās. Tengi ilu. Karodziņu pacelšana no zemes lielā ātrumā traucoties ar zirgu. Zirgu skriešanā sacensības vairākās distancēs un disciplīnās, jeb šubaige. Intelektuālā spēle ovare. Tikko esmu uzzinājis, ka Latvijas komanda ir ieguvusi bronzas medaļas intelektuālajā spēlē ar nosaukumu Mangal. Mangala sportu boyunca komandalar arasında jеңіске жеткен спортшыларды сахнаға шақырамыз. For the voting of the winners in the sport of Mangala team setting, we invite the athletes to the stage. Man ir izdevies satikt mūsu valstvienību pasaules nomadu spēlēs, kas ir tikko nulikā ieguvusi bronzas medaļu intelektuālajā spēlē Mangal. Vai jūs paši spējat tam noticēt? Jā, mēs ļoti priecājamies, ka mēs saņemam 3. vietu no Mangala. Kā jūs jūties? Es redzu, ka jūs paši vēl līdz galam patiesībā nespējat to noticēt, ka jums ir izdevies izcīnīt šīs godalgas. Bija ļoti grūti uzdevināt šo 3. vietu, tāpēc, ka bija ļoti stingri oponenti, ar kuriem mēs spēlējam. Un mēs taktiku nodomājam galva uz vietas. Uz vietas domājāt? Jā. Cik daudz spēles jums nācās izspēlēt šajā turnīrā? Bija 8 spēles, un mēs uzvarējām komandā 20 punkti no katrais pa 4, 24. 20 punkti no 24. 20 punkti no 24. Jā. Ja jums būtu izdevies iegūt vēl 4 punktus, tad Latvijai būtu zelts? Domāju, ka jā, tas bija visgrūtāk. Jā. Kas bija visgrūtākie pretinieki šajā turnīrā? Visgrūtākie pretinieki bija šī turnīra. Tas ir Kazahstāns, Kirgistāns, Mongola. Viņi ļoti stingri šajā spēlē. Arī bija Ungārija. Jā. Stingri. Bet par spīti visam tam jums ir izdevies uzkārt kaklā bronzas medaļas un tās atvest mājās uz Latviju. Jā. Sizlerde rучка yok var.
Ar šo priecīgo ziņu arī noslēdzas video, un ja tas ir pirmais, ko skaties šajā kanālā, apsver to abonēt, jo būs vēl citi. Nākamajā izstāstīšu par kultūras komponenti pasaules nomadu sporta spēlēs.